cilvēki neizmanto tās iespējas, kuras likums jau uz šodienu paredz. Tas nav perfekts regulējums, tas ir pilnīgi skaidrs, tur vēl daudz darāmā. Bet nemēģinot arī šo regulējumu nevar pārbaudīt praksē. Un ir jāiet gan uz civiltiesām par morālo zaudējumu, gan arī jāiet uz drošības policiju, bet par savām tiesībām ir jāiestādas. Šajā Latvijas attīstības brīdī tas ir ļoti būtiski.